Jau 7 gadus neatkarības dienas svinību priekšvakarā pilsētas vadība Daugavpilī pasniedz gada balvas daugavpiliešiem, kas snieguši nenovērtējumu ieguldījumu Daugavpils attīstībā un popularizēšanā gan Latvijā, gan ārzemēs, kuram pēc iedzīvotāju domām būtu jāsaņem pašvaldības atzinība. Первое сразу приходит на ум Анджей Сачиняев. Анджеем Сачиняевым. Viņš strādā poļu skolā un vēl papildus vada breika deju nodarbības. Я бы наградила Инару Петрусевичу. Es apbalvotu Ināru Petruseviču, jo viņa ir nopietna māksliniece, popularizē Daugavpili. Tu esi Krāslava. Nu, tagad... Es esmu no Krāslavas, varētu izvirzīt pilsētas mēru Gunāru Upenieku. Ir jāatzīmē, ka šogad 6 nominācijās tika izvirzīti 22 kandidāti, tomēr ne visi kļūs par zelta lilijas ieguvējiem. Saskaņā ar deputātu lēmumu gada balva tiks piešķirta veselības aizsardzībā un sociālajā aprūpē audžumammai Antaņinai Priedītei, sabiedriskajā darbībā biedrības atmiņu lāde dibinātājai un vadītājai Irēnai Vojtānei, sportā spīdvejistam Andžējam Ļebedevam, tautsaimniecībā uzņēmumam LDZ ritošā sastāva servis. Apbalvojumi kandidātiem tiks pasniegti 17. Novembrī Daugavpils teātrī svinīgā pasākuma laikā, kas veltīts Latvijas Republikas proklamēšanas gadadienai.